Kā iespējams jūs esat jau pamanījuši, šovakar mēs pievērsīsimies eniagrammas tēmai. Un pirms mēs sākam, man vienkārši ir tāds jautājums, cik no jums tad ir, cik no jums zina savu eniagrammas raksturu, kam jūs tā kā piederiet. Varbūt paceļiet rokas, lai saprastu. Tā, noteikti ne vairākums. Cik no jums ir pazīstama eniagrammu kā tādu, paceļiet uz rokas? Plus mīnus arī kāda puse. Tagad es īsti nezinu, ko darīt, jo droši vien, ka es nevarēšu izstāstīt šajās minūtēs tiem no jums, kas varbūt ar to nav pazīstami, visu, kas tas ir. Tam es esmu mazliet gatavs, un es padomāju, ka mēs varam šodien runāt gan par vienu, gan par vienu citu lietu, kas ir saistībā ar eniagrammu, bet ļoti īsiem vārdiem sakot tiem no jums, kas varbūt ar eniagrammu nav tik ļoti pazīstami kā citi no jums. Eniagramma, kas no grieķu valodas nozīmē deviņas zīmes, ir deviņi cilvēku raksturu apraksti, teorētiski apraksti, kuri ir veidojušies no pagājušā gadsimta vidus. Un, kā lai pasaka, viņi ir veidojušies kā tādu daudzu psihologu un teologu kopdarbs, mēģinot aprakstīt deviņus atšķirīgus cilvēku raksturus. Un šie apraksti, šie deviņi apraksti, viņi balstās kristīgo agrīnio baznīcas tēvu pieredzē no 3. 4. Gadsimta, kur šie baznīcas tēvi dzīvodami tuksnesī, vientulībā, tādās nelielās kopienās, viņi atklāja kaut ko ļoti svarīgu, bez kā šodien nav iedomājama neviena cilvēka iekšējās pasaules izzināšanas un izpratnes lieta. Proti, viņi atklāja to, ka cilvēkos, ka katrā cilvēkā var definēt vismaz deviņas, un viņi tad definēja šīs deviņas kā tādas pamat enerģijas vai tādas pamat, kā viņi aprakstīja, pamat problemātikas, vai viņi teica, tās ir kaislības vai kaisles. Proti, ka katrā cilvēkā ir atrodamas deviņas, nu tādas, kā lai pasaka, tādas tā kā problemātikas, un viņi nosauc viņus vārdā, ka proti tās ir dusmas, lepnums, meli, skaldība, alkatība, vai mankārība, vai skopums, tad bailes vai šaubas, tad negausība, mērsajūtas trūkums, citiem vārdiem sakot, tad kūtrums un arī tāda necieņa vai tā, ka es kaut ko gribu iekārot un tad man vispār nekas cits neinteresē. Un šeit tūkstneši tev viņi konstēja šīs deviņas lietas, ka sevī viņi konstēja šīs deviņas lietas un konstēja vēl vienu tādu interesantu lietu, ka viena no šīm deviņām lietām katrā cilvēkā dažādi iemeslu dēļ ir kļuvusi par noteicošo faktoru, kas vispār ir tas cilvēka galvenais dzinējspēks. Un no šīm deviņām kaislībām vai deviņiem saknes grēkiem vai deviņām pamatproblēmām arī vēlāk katoļu baznīca izveidoja to nāves grēku sarakstu, tā teikt. Bet mēs ar to saprotam tiešām tādas deviņas katrā cilvēkā esošas traucējošas enerģijas vai tādas lietas, kurās mēs nofiksējamies
Un tās kļūst par mūsu ego, par mūsu tā cilvēka, ko mēs domājam, kas mēs visi esam, kas mēs katrs esam, galveno dzinēju spēku. Un savukārt tad, kad šie te 20. Gadsimta vidus psihologu un pēc tam arī teologi veidoja šos 9 aprakstus, tad šis raksturs ir apmēram tas, kā vai pasaka, ja piemēram vienā cilvēkā šī dominējošā enerģija ir skaudība vai mankārība, jeb mankārība, tad piemēram šis eniagrams raksturs ir tāds raksturs, kas izveidojās uz tās bāzes, kāds ir cilvēks, kura dominējošā enerģija ir mankārība. Nu tad kāds viņš ir? Un te viņš tiek aprakstīts. Un tādā veidā katrs no šiem 9 kaislībām kļūst par fundamentu šiem 9 raksturiem. Un tas ir tie 9 tie eniagrams raksturi, tie 9 šie te raksturi. Un tas, kas varbūt eniagrāma atšķir no citām tipoloģijām, kas mēģina cilvēks kaut kā ieklasificēt un mēģina cilvēks tā kā saprast, un arī tas, kas ir, protams, attīstījies pēdējo gadsimtu laikā arī psiholoģijā. Pirmkārt, eniagrama tiešām met savas saknes vai balstās agrīnajā kristietībā. Tas man šķiet ir nozīmīgs aspekts. Un otrkārt, eniagrama, kad viņa runā par šiem cilvēku raksturiem, tad viņa netik daudz nodarbojās ar cilvēku ieklasificēšanu kaut kādās kastītēs un atvilknēs. Nu, tu tur tāds esi un tur savādāk nevar vairs būt. Bet patiesībā eniagrams raksturs, kad mēs koncentrējam, pie kura rakstura, piemēram, katrs mēs piederam, tas vienmēr ir kā tāds izejas punkts pārveides darbam ar sevi, cilvēka transformācijas ceļam. Un tāpēc arī tā viena tēma, ko es šodien gribu pieskarties, ir jūs iepazīstināt ar vienu grāmatu par eniagramu, kas nu pat ir iznākusi latviski otrā grāmata, kas tieši par to runā. Kādā veidā tas, ka es atšifrēju, pie kura rakstura es piedaru, var palīdzēt man netik ļoti pieķerties savam ego, tam cilvēkam, par kuru es domāju, ka tas no es esmu viss un vienīgs, un kādā veidā šī mana kontemplatīvā pieeja vai šis mans vērīgums iepretī tam, kas es esmu, kas ir mana personība, var man palīdzēt šo personību izkustināt un šo manu personību vest kādos lielākos dziļumos un beigu beigās kā tad eniagrāma var man palīdzēt nonākt pie tā, kas ir Dievs, kas ir Kristus manī, jo eniagrāmas raksturi, viņi patiešām apraksta mūsu virskārtu. Un ja jūs šeit pastieptu mazliet kaklus, jūs redzētu, ka te uz grīdas ir šis eniagrāmas simbols, kas grafiskā veidā attēlo šos 9 raksturus. Un šī simbola īpatnība ir tā, ka viņa pirmkārt visi raksturi ir savienot viens ar otru ar bultām. Un tagad, kad es uz to simbolu skatos, kad viņš ir tā novikts uz zemes, tad es domāju, ka tieši par to ir runa, ka mūsu ego, mūsu katra personības, vai tas, ko mēs saucam par mūsu personību, ir mūsu esības virskārta, un eniagrammas rakstura ir tā, ka tāds, nezinu, pati virskārta, bet tikt dziļāk, mēs varam nevis vienkārši spiežot šo te kā tādu kanalizācijas vāku, piedot par salīdzinājumu, vai ne kaut kā viņi tur iekšā, un es tagad mēģinu tikt tajā bedrē iekšā, kas es esmu, kas ir mani dziļumi, bet tas vāks ir ciet. Tas vāks ir ciet, iedomāsimies, salīdzināsim ar kanalizācijas vāku, piemēram, labi, ne kanalizācijas, nezinu, vāks, kas slēpja apslēptu mantu, tas būs labāk. Es domāju, vāks, kas slēp apslēptu mantu, runā, ka tur esot dārgumi, briljanti, bet tur ir uzvilkts smags vāks. Un, protams, mēs varam tagad visi ķerties klāt, mēģināt to vāku celt, viņš ir briesmīgs smags, mēs varam mēģināt viņu sist vai nekaut kā kvapēt, tur urpt vai es nezinu, ko darīt, bet mēs neko nevaram izdarīt. Vienkārši tur ir tona.
Bet vākam ir 9 atslēdziņas. Lūk. Un tad, kad es dabonu to atslēdziņu, kas der man, es vienkārši čik-čik un atsvēdzu vaļā un izrādās, es esmu piemeklējis, atradis, apjauts, sašifrējis, kur atsvēdziņi, kas man ir, kuram tam punktam der, tiem 9 raksturiem, tad izrādās, ka es varu sākt to vāku celt kaut kā augšā. Kaut kā es varu sākt darboties ar to, kas ir aiz šī vāka un uz kuru mani ved tas, ka es apjaušu šo savu raksturu un pazīstu to, kas es esmu. Protams, eniagramma absolūti nav vienīgais. Cilvēka ego aprakstīšanas rīks ir, protams, daudz un dažādi veidi, kā mēs varam sevi iepazīt, un tās atsvēdziņas ir daudz un dažādas. Man pašam eniagramma ir palīdzējusi daudz vairāk nekā jebkādi citi rīki nonākt tuvāk tam, kas ir mans ego, no kā viņš ir veidots, atšifrēt viņu, atmaskot un sajust, kas ir tajā visā, kas aiz tā slēpjās. Tā kā tas tāds ļoti īs vispārējais ievads. Un tā grāmata, par kuru es jums gribēju šodien mazliet vairāk pastāstīt, ir Sūzenas Cirheres grāmata Eniagrammas garīgums. Un viņa nu pat ir izdota pārtulkot latviski. Kā jūs jau varbūt daudz zināt, tad viena grāmata, kas par eniagrammu jau ir latviski pieejama, tas ir Andrejs Seberts un Ričards Rors, Eniagramma 9 dvēseles sejas. Un tas varbūt ir tā grāmata, ar kuru vajadzētu tā kā sākt, ja ir vēlme, iet sevis iepazīšanas ceļu un uznāt ko vairāk par šiem 9 raksturiem un eniagrammu. Un šī jau ir tāda tā kā mazliet jau nākošā, jo viņa runā gan par šiem 9 raksturiem, gan arī jau par to, kā sevis iepazīšana, saprašana, kā zināšana par to, kuram no šiem raksturiem tu piederi, kā tas var palīdzēt tajā, par ko arī Sūzena Cirhērte ļoti daudz raksta, kā tas var palīdzēt mūsu dzīves otrās puses uzdevumu risināšanā. Jo šeit arī Sūzena Cirhērte viņa turpina jau teologu Ričardu Rora idejas, par šo te cilvēku dzīves pirmo un cilvēku dzīves otro pusi. Un tas viņas uzsvars un viņas tēze ir, ka eniagramma ir ļoti nozīmīgs rīks, lai tiktu klāt pie mūsu dzīves otrās puses uzdevumiem. Pirmajā pusē mēs veidojamies, kā šie raksturi, mēs izplašamies, mēs izveidojamies tas, kas mēs esam, mēs pilnībā identificējamies ar šo savu pamatu problēmu, mēs nemaz neredzam, ka tā ir kāda problēma, nu, piemēram, es nezinu, ņemsim to pašu skopumu, vai ne, nu, cilvēks, kur pamatu problēma ir skopums, viņš līdz zināmam dzīves brīdim nemaz neuzskata, ka tā ir kāda milzīga problēma, viņš vāc visu kaut ko, viņš krāj, viņš kļūst zināmā mērā turīgs, vai no ārēji, vai iekšēji, vai beidz 16 skolas, vai nodibina 67 firmas, vai viņiem ir šis un tas, un viņš ir ļoti taupīgs un pieticīgs un nemaz neizskatās pēc kaut kāda milzīga bagātnieka. Un tā viņš tur dzīvo, blīst, un tad vienā brīdī pārplīst. Un tad viņš saprot, ka kaut kas nav labi, kaut kādā veidā nav kaut kas kārtībā ar dzīvi. Un tas ir viens brīdis, kur piepieši tu sāc saredzēt, ojojoj, izrādās tas, kas man likās bija tas mans milzīgais plus, un ka es tāds taupīgs, un es tāds visu vāc, un visu tā krāju, un tā, tas izrādās, ir nevis kaut kāds mans plus, bet izrādās lielākais mīnus. Un to apzinoties, es pārkāpju to robežu, kas šķir dzīves pirmo pusi un dzīves otro pusi. Citiem vārdiem sakot, šī grāmata ļoti palīdz netik daudz iepazīties ar katru no šiem 9 raksturiem, bet viņa palīdz saprast, kā
zināšana par manu raksturu var palīdzēt manu personības nobriešanas ceļā. Un kas ir tie jautājumi, ar kuru katrs raksturs šajā ceļā sastopas? Tas, kas man patīk pie šīs grāmatas, ir, ka no vienas puses arī tāds ērtības vabad, viņa grupē šos raksturus ik pa trim. Varbūt tie no jums, kas zina par eniagramu, jūs atceraties, ka eniagramā ir stāsts par trim centriem. Un tas arī šajā te eniagramu simbolā ir attēlots, ka otrais, trešais un ceturtais raksturs pieder pie tā saucamajiem sirds tipiem vai sirds centra. Un tas nozīmē, ka tie ir cilvēki, kuru antenas ir vērstas uz cilvēku emocijām. Viņi jūt, viņu veids, kā viņi darbojās pasaulē, ir caur emocijām. Viņi jūt telpas gaisotni, viņi jūt to, ko tu gribi. Viņiem ir tāda izjūta par to, kā visam jāizskatās, vai viņiem ir izjūta par to, feelings, tā teikt, žargonā runājot, viņiem ir feelings par to, kur kaut kas aizies un kur kaut kas neaizies, nu, piemēram, biznesā vai ne? Nu, piemēram, es labi atceros, ka man bija 20 vai 19 gadus nopirkt Rumbuls tirgu džinsus pa, nezinu, 10 rubļiem, kaut kā tā. Kaut kā man viņi nederēja, un es aizgāju uz komisijas veikalu, viņus vienkārši pārdevu. Un biju ļoti pārsteigts, ka pēc dienas viņus jau kāds bija nopircis, pie tam divreiz dārgāku cenu. Bet uz man tas neiedarbojās, vai ne? Man nenosvētāja kvikšķi, neteica, kvau, Rumbuls tirgu ir daudz džins, tu taču vari, vai ne? Tur nopirkt, un tad aiziet tur, un kaut kā tā. Bet man nebija tā antena, man nav antena uz šito. Un es tā biju ļoti priecīgs, ka man desmitnieks vairāk un tā, vai ne, bet tas neko vairāk arī neizraisīja. Sirds tipiem ir tas feelings uz to, kur kaut kas var aiziet, viņiem ir tāds, kā mēs latviski sakam, čuis, vai ne? Savukārt piektais, sestais un septītais raksturs viņš piedara pie tā saucamajiem galvas centra vai galvas tipiem, kuru galvenā enerģija saistīta ar domāšanu, ar prātu. Viņi šo pasauli uztver ar domāšanu, un savukārt 8, 9, 1, šie trīs raksturi, viņi ir instinktu, ar instinktiem saistīti. Viņi reaģē spontāni, vai ne? Ja, piemēram, galvas tipa cilvēki uz problēmu reaģē tā, ka viņi apdomā šo problēmu un tad rīkosies, tad instinktu centra vai 8-9-1, vai kā to dažkārt sauc vēdera, jo tā vēderā ir tie instinkti, tā kā tajā vēdera jaunā ir tie instinkti, tā kā ir sakoncentrēti, viņi reaģēs spontāni, viņus pirms darīs un pēc tam domās, un vēl pēc tam viņi domās par to, kā citi jūtās. Un tas, kas man ļoti patīk pie šīs grāmatas, Sūzenes Sirhjeres grāmatas eniagramas garīgums, ir, ka viņa runā par šiem centriem. Viņa nekad nekur nesaka, ka tam raksturam ir tā un tam ir citā, bet viņi sagrupē par šiem trim centriem un tad runā, piemēram, par to, kas vienā no šiem centriem ir tie virzošie spēki, kas ir tās problēmas, kas ir tie jautājumi. Un no vienas puses tas varbūt pat palīdz daudz labāk šo savu tipu atšifrēt, jo tev nav jāizšķirās starp deviņiem, bet tev ir jāizšķirās vispirms starp trijiem. Un kad tu esi ticis pie tā, pie kura centra tu piederi, tu arī pēc tam var skatīties un saprast, pie kura rakstura tu piederi. Piemēram, vai jūs spētu mazliet tādam ieskatam, pieņemsim, ka šī te sirds centra vai otrais, trešais, ceturtais raksturs, viņiem ir svarīgi darboties. Viņiem ir svarīgi darboties. Viņiem ir ļoti svarīgas emocijas un attiecības. Savukārt, piektam, sestam un septītam, ja prāta tipiem, viņiem ir svarīgi nevis darboties, bet sakārtot savu iekšējo pasauli. Visus iespējas, kas nāk no ārienes, viņi cenšas sakārtot kaut kādā sistēmā.
viņi nepievērš pārāk lielu uzmanību cilvēkiem, un tāpēc bieži vien viņi jūtās vientuļi un aizmirsti, un viņi visu izdomā ļoti lēnām vai mazāk lēni, bet katrā ziņā lēnāk nekā citu, un parasti vispārējie viņiem ir aiztiegušies priekšā. Un bieži vien ir tā, ka viņi būs tie cilvēki, kuri mazāk rīkosies, mazāk darbosies, un tāpēc, piemēram, šī centra rakstura cilvēkiem tas izaicinājums ir darboties. Nu, taču beidzot kaut ko dari, beidzot kaut kur vec, beidzot esi spontāns. Savukārt 8-9-1 šiem raksturiem, viņi kā lai pasaka, viņu emocijas ļoti bieži izpaužās tādās kā dusmās. Un viņu emocionālās un fiziskās reakcijas ir ļoti bieži tādas ļoti spontānas un tādas izteiktas. Un teiksim tā, nu, ja jūs saskaraties ar kādu cilvēku, kas jums tūdaļ, ka jūs kaut ko pajautājiet, jums kliedz virsū, tad iespējams, ka līdzās tam, ka viņš ir vienkārši nepieklājīgs, es domāju, ka visbiežāk viņš pieder pie šiem tipiem, jo viņš, teiksim, rīkojās spontāni, viņam kaut kas tur ir bijis iepriekš, un tas viņam nāk ārā. Un citiem variem sakot, mazliet zināšanas par šiem tipiem tev arī palīdz mierīgāk izturēties pret visu, kas pasaulē notiek. Vai ne tev nav obligāti jāuzskata, ka, piemēram, tur kaut kāda cilvēka uzbrauciens tev ir vienmēr saistīts ar kaut ko ļoti personisku. Vai ne? Piemēram, tu var arī mierīgāk pārvietoties satiksmē, un tu var saprast, ka nu, cilvēki izturās dažādi, vai ne? Un nevienmēr tas, ko viņi dara, ir kaut kādā veidā zinām ļaunprātīgi, bet tā ir tāda automātiskā reakcija. Un tur ir tā lieta, ka šeit eniagrammas raksturos mēs runājam par to, ka cilvēki automātiski izturās tā vai citādi. Un eniagramma palīdz tev piepieši noķert šo tavu automātisko izturēšanos un sākt par viņu reflektēt, kas nozīmē, ka tu patiesībā, varētu teikt tā, ka eniagramma tev palīdz atšifrēt, kas ir tava ēna. Jo tas ir tas Kārla Gustava Junga koncepts, ka mēs vienā dzīves brīdī, apmēram, tur ir tāda zinām līdzība, ka Jungs saka, ka apmēram kaut kur 20 gados, un eniagrammas autori arī apgalvo, ka eniagrammas raksturs izveidojās apmēram tajā laikā, kad izveidojās tas, ka mēs sakam, lūk, tas cilvēks, ko es pieņemu, tas cilvēks manī, kas man šķiet patīkams, tas esmu es, un tas, kas man nav patīkams, to es tā kā čuk-čuk kaut kur iebāžu skapī un pa viņu aizmirstu, bet citiem vārdiem sakot, es tās savas izpausmes, kas man ir, bet kuras man šķiet traucējošas un nevajadzīgas, es viņus tā kā novieku malā, tikai nezinu, kāpēc ir tā, ka es tāds ļoti mierīgs un kārtīgs un pieklājīgs cilvēks, kaut kādos brīžos piepeši saniknojos. Un tad es tā, kas tas bija, nezinu, es joprojām esmu pieklājīgs, mierīgs. Un tā kā kaut kas notiek, es atkal saniknojos kaut ko. Un es domāju, tas kaut kas man tur iekoda vai kā, vai ne. Bet citiem vārdiem sakot, no tās daļas, ko es esmu noslēpis, ko es esmu noliedzis, tā jau nekur nepazūd. Un tur vienmēr nāk ārā kaut kāda garāņa, vai ne. Tikai es tā nesaprotu, kas tas viss tāds ir. Un eniagramma tev palīdz šo robežu nojaukt. Un šo robežu starp tevi, starp to, ko tu domā, kas tu esi, un starp to, ko tu sevi esi noliedzis, un ko tu sevi neesi pieņēmis, un ko tu sevi esi tā kā pateicis, nu tas nu gan es neesmu šitāds te ļaundars. Tas tev eniagramma palīdz tev to visu uzvikt uz vienu galdu un redzēt tevi visu, kāds tu esi. Patiesībā tieši tavs raksturs, eniagrammas raksturs, ka tu viņu atšifrē, viņa kroplīgums dorāda uz to, kas viņam trūkst. Un tu piepieši var apjaust, ka, kas tas ir tas trūkstošais, kas ir tā ēna. Un tieši par to arī tajā grāmatā ir daudz runāts, ka proti, kādā veidā šis eniagrammas raksturs var palīdzēt tev augt un veidoties, un kādā veidā viņš var palīdzēt tevi sevi uztvert kā visu cilvēku. Un tam ir saistība arī ar šīm te būtām, jo
Jo, kā lai pasaka, es te mazliet runāju par, nu jā, es te runāju, protams, mazliet par sevi, vai ne, jo tas ir vienīgais cilvēks, par kuru es varu tā godīgi puslīdz runāt. Es pats piederu pie šī piektā rakstura, un tas ir visnotaļ mierīgs, lietišķis un īpaši ne spontāns raksturs. Un tas, ko, piemēram, piektais raksturs ir noliedzis sevī un atzinis par sliktu, ir agresivitāte, tāpēc, protams, mēs stāstījām, ne, par tām, par to niknumu un dusmām un tā. Un tas kad, tad, kad tu atzīsti šo daļu sevī, tev rodās iespēja ar viņu kaut ko darīt, un vai arī joprojām viņa ir klātesoša, tev rodās iespēja kaut kādā veidā viņu pārvaldīt un ar viņu iedraudzēties. Un te ir milzīgs āķis, ka proti, tie eniegramas simbolā, jūs redzat, vai jūs zināt vienkārši, katrs raksturs ir savienots jau ar diviem. Ar vienu viņš ir savienots būtas virzienā, un ar otru viņš ir savienots pretēji būtas virzienam. Un tas raksturs, ar ko tu esi savienots pretēji būtas virzienam, ir tavs integrācijas raksturs vai tavs izaugsmes punkts vai mierinājuma punkts, to sauc arī tā. Un tas ļoti saskan, tāpēc ka piektais raksturs ir savienots pretēji būtas virzienam ar astoto. Un astotais savukārt pieder pie šī instinkta centra, un astotais ir tāds, nu, kā lai pasaka, nu, tas tāds buldozers, nu tā, nu viņš tad vienkārši dragā, viņš tad vienkārši, latvis sakot, mauc. Un viņš ir ļoti agresīvs, viņš ir nepiesātināms raksturs, un lūk, tad, kad piektais raksturs konstatē, viņš eniagram palīdz vienam piektajam raksturam atpazīt to, ka tas, kas tur garo laukā, un par ko tu tā kā biji domājis, ka tas nu gan tevī nav, tas ir tavas izaugsmes iespēja, proti tad, kad tu iemācīsies ar savu iekšējo agresivitāti sadraudzēties, un viņa no vienas agresivitātes kļūs par mērtiecību, par fokusētu rīcību, par kaut ko ļoti pozitīvu, tad patiesībā būs veikts pirmais solis personības briedumā, tu būsi iepazinies ar savu ēnu un viņu no ēnas pārvērtis par kaut ko, kas ir vienmēr klātesošs un ar kuru tu vari, tas kļūst par kaut kādu rīku, ar kuru tu vari rīkoties. Es nezinu, vai jūs saprotiet, ko es jums šeit stāstu, bet es tikai gribu sacīt to, ka jo vairāk iepazīstos ar eniagramu, jo vairāk redzu viņu kā daļu no cilvēka iekšējās izaugsmas rīkiem, un pat vēl vairāk es viņu redzu kā vienu instrumentu, kā cilvēks var nonākt tuvāk savai patiesajai būtībai, kā cilvēks var nonākt līdz Kristum, kā cilvēks var arī augt pretī Dievam. Un es teikšu tā, ka lūk šajā te sekošanas Kristuma ceļā, patiešām pirmais solis ir nevis tik daudz iemācīties no galvas baušus vai iemācīties no galvas kādas lūkšanas, tas arī ir ļoti svarīgi un labi, bet ja mēs runājam par cilvēku iekšējo pārveidi, tad pirmais ceļš godīgai sekošanai Kristum ir konfrontēties sevī ar to, ko tu nepieņem. Konfrontēties ar to, ko mēs kristīgajā baznīcā saucam par šo grēcīgumu. Un katram raksturam, ja tā var sacīt, ir savs grēcīguma profils, ir savs tāds sava grēcīguma iekrās, un tāpēc patiesībā ļoti daudz arī teologu uzskata, ka eniagrāma ir viens no izceliem grēksūdzes rīkiem, nevis tādā nozīmē, ka vienkārši pārdomāt, ko tu esi slikti darījis, bet kas ir saknes, kas ir tas fundaments tam, ka tu šajā pasaulē kaut kā alvaži rīkojies tā ka, nu, ka tu to neredzi, bet citi to redz. Tā kā reklāmas pauze beidzās, proti šī grāmata ļoti laba, aicinu jums viņu vai nu nopirkt, vai nu izlasīt bibliotekā, paņemt tīpaši tie no jums, kas ar eniagramu ir jau pazīstami, bet tie, kas nav,
Tiem arī viņa var ļoti labi noderēt, jo, kā es teicu, tā pieeja, ka tie raksturi tiek pa trim sadalīti, viņa ļoti viegli ļauj tev nonākt līdz tam, kurš raksturs tu esi. Ja, piemēram, kādam no jums nav īsti skaidrs, pie kura rakstura piederiet, tad šī grāmata varbūt var būt tāds labs palīgs. Bet atlikušajā laikā mēs pāriesim pie vienas lietas, kas arī ir saistīta ar eniagrammu, bet varbūt netik ļoti tieši. Un es jums gribu pastāstīt par kaut ko, ko es te dažas nedēļas atpakaļ uzzināju, iemācījos sapratu. Un es gribu jums pastāstīt par vienu tādu interesantu arī sevis iepazīšanas veidu, kuru ir pirms daudziem gadiem, jau 80. Gadu sākumā, definējis tāds viens psihologs un terapeits vārdā Daniels Hofmans. Viņš ir attīstījis tādu modeli, kuru latviski, es nezinu, es viņu nosaucu par pamatkarti, vācis, tas ir kernkvadrāt vai korkvadrāt, nu, tas ir tā kā tāds kodolkvadrāts, bet, nu, droši vien, ka latviski tas ir vai nu pamatkarti vai pamatkvadrāts. Un interesanti, ka šis autors pirms pāris gadiem ir izdevusi arī grāmatu, šī te pamatkarte un eniagramma. Un es jums tūlīt paskaidrošu, ko nozīmē šis tas, kas te viss ir sazīmēts. Lietas būtība ir tāda. Nav neviens fomasters, bet nu labi, izteiksim bez. Lietas būtība ir tāda, ka šis autors, Daniels Hofmans, viņš saka tā, ka katram cilvēkam piemīt kaut kādu pamata kvalitāti. Un tas ļoti iet kopā ar to eniagrams ideju, ka katra cilvēka pamata problemātika ir medaļas puse viena, pamat kvalitātei. Piemēram, ja mēs sakam, pieņemsim, ka piemēram tāda kā apsēstība ar sīkumiem, tāda apsēstība ar kaut kādu krāšanu, tur ņemšanās ap kaut kādu vienu tādu lietiņu, tas ir raksturīgs, piemēram, piektajam raksturam. Un tā ir, zinām, tāda pamatproblēma. Mankārība ir tādā pamatproblēma ir, ka tu, lūk, tu tagad esi iedomājies, ka tev ļoti tev vajag to sīko vietiņu, un tu esi gatavs visu pārējo, kā teikt, visu pārdot vai tikai to pērvi dabūt. Vai ne? Tā kā tajā līdzībā par pērvi, ja viens nenobriedz cilvēks tagad to dara, tad varbūt tā līdzība nemaz nav tik pozitīva. Bet ko es gribu pateikt? Ka katra pamata problemātika, katra šī kaislība sveip sevi arī šo pamata kvalitāti. Un ja mēs, piemēram, sakam, ka lūk, vienam cilvēkam pamata kvalitāte, nu, piemēram, ir, nu, nezinu, pieņemsim tāds, nu, ka viņš ir ļoti komunikabls, vai ne, viņš ir ļoti komunikabls cilvēks. Piemēram, komunikabls cilvēks noteikti būs tāds, kurš pieder pie otrā rakstura vai pie trešā rakstura, arī pie ceturtā rakstura, jo tie ir tādi uz cilvēkiem vērsts cilvēku un komunikabli, vai ne? Tā ir pamata kvalitāte. Taču tad, kad šī pamata kvalitāte, šis labais, kas ir ļoti labi cilvēks komunikatīvs, kad tā kļūst par daudz, tad tas labais iegūst mīnus zīmi. Un tāpēc tas ir tā kā kritiens, un šis komunikablais cilvēks, viņš kļūst uzmācīgs. Ja? Es esiet pieredzējuši tādas ļoti komunikablas cilvēks, kas vienkārši tev piesienās klāt, vai ne, un tu īsti netik no viņa vaļā vairs. Vai ne? Viņš tik ļoti uzmācīgs, un viņam tik ļoti grib komunicēt ar tevi, un tad tu beigās jau sāns domāt, kā tur, teiksim, kaut kā pāriet ievas otrā pusē. Un mēs bieži vien sastopam šāds uzmācīgs cilvēks, un viņi ir uzmācīgi un tā, bet tas stāsts tagad ir tāds, ka ko mums darīt? Ko darīt vienam cilvēkam, kurš piefiksē, ka viņš šad un tad kļūst uzmācīgs? Viņš varētu teikt, es vairāk nekomunicēšu ar cilvēkiem. Es tagad esmu atklājušo savu briesmīgo lietu, ka cilvēki no manis vairās un viņi mani sāk jau neieredzēt. Un es tagad aizšūšu to muti ciet un es nekomunicēšu vairāk un ierakšu, paslēpšu savā vai ne, un nekad vairs. Nē, ja tu tagad nogrīzies nost to savu uzmācību, to ar
šo nezāli izravējis arī kviešus. Jo tava pamatkvalitāte ir komunikabilitāte. Tava pamatkvalitāte ir spēja runāt, spēja komunicēt ar cilvēkiem, spēja draudzēties, spēja būt labās attiecībās. Bet tas, kas tev var stiprināt šo te pamatkvalitāti, ir, kā pēc šīs te sistēmas, pēc šī kvadrāta idejas, ir, kas ir pretstats uzmācībai. Pretstats uzmācībai, kā šis autors saka, ir tāda kā atturība. Lūk, viena komunikābu cilvēku izaicinājums ir spēt būt atturīgam. Būt spēt nevis krist tajā uzmācībā, bet izlīdzināt šo pamatkvalitāti ar atturību. Jo tā ideja ir tāda, ka šī pamatkvalitāte kļūst nobrieduša, jo tā pamatkvalitāte ir tā kā no dabas dot. Nu, cilvēks ir tāds uz attiecībām vērsts. Bet ja viņš viņu neizlīdzinā šo kvalitāti ar to, kas ir tas izaicinājums, tā atturība, šī kvalitāte ļoti bieži kritīs iekšā tajā uzmācībā. Tas, kā tu vari cīnīties viens komunikabls cilvēks ar uzmācību, ir vienmēr aktivizēt sevī šo atturību. Šīs abas lietas, komunikabilitāte un atturība, kopā veidos tevi kā cilvēku ar nobriedušu kvalitāti. Un savukārt, atturība, atturēšanās, tā distancēšanās ir kaut kas labs. Principā, tas nav slikta vieta. Bet ja viņa kļūst par daudz, ja cilvēks ir nenormāli atturīgs, nu viņš nu ir tik atturīgs, ka vispār viņš nekur vispār vairs neiesaistās. Nu tad būtībā viņš kļūst tā kā paralizēts vai tāds letarģisks. Viņš vienkārši ir tik atturīgs, ka viņš aizmieg. Viņš ir tāds pasīvs, viņš ir stumdams un grūstams. Un tas autors saka tā, ka lūk, to viņš nosauc par alerģiju, proti, ka vienam komunikablam cilvēkam tas, kurš nenormāli krīt uz nerviem, ir šitāds te pusaizmidz cilvēks, vai ne? Ka no viņa neko nevar dabūt. Viņš vispār, ja nu ir tik vainīgs, tik, jūs iedomājaties, piemēram, komunikablus cilvēks, nu viens tāds, nu tāds, nu tāds darītājs, viņš ienāk šeit, viņš redz, aha, skaidrs, šitas ir jādara tā, tas ir šitā, tie galdiņi jāpārveikt, tur jāpārkāso, tur tā. Un piebieži viņš sastopt kaut kādu vainīgs cilvēks, kas tur vēnām kaut ko tur krāso, tur viņam pasaka kaut ko, viņam 7 reizes jāatkārto, nu tas pilnīgi, tas šādam te komunikablam darītājam, tas viņam ir pilnīgi krīt uz nerviem. Un te ir baigā lieta, ka proti, tas, kas viņam krīt uz nerviem, ir patiesībā viņa paša būtības kaut kādu dziļākie nostūri. Un tā vietā, lai šos te lienīgos cilvēkus patrenktu un tikai mūkt uz priekšu, tas izaicinājums ir saprast, ka tas letarģiskums, tas vainīgums ir vienkārši par daudz labā, par daudz atturības. Un šī schēma, man šķiet, mums palīdz gan attiecībās ar citiem cilvēkiem, proti, tad, kad mēs konstatējam vienu cilvēku, vai, piemēram, mēs konstatējam, ka kaut kas mūsos krīt uz nerviem kādam citam, mēs caur to, kas mūsos viņam krīt uz nerviem, mēs varam saprast, kas ir šī cilvēka kvalitāte, kas ir šī cilvēka, teiksim, labā īpašība. Ja es esmu, teiksim, tāds ļoti vainīgs cilvēks, kuram visu vajag vēnām pārdomāt, un kurš nevar, viņi nevar tā kaut kur paraut, un viņš aizskries un darīs. Un ja es jūtu, kad es krītu kādam ļoti uz nerviem, tad tā vietā, vai tagad teiktu, es ar šo cilvēku vairs nē, un viņš man nepatīk, vai es viņam krītu uz nerviem, viņš man mužīgi kaut ko pārmet, tu piepieši saproti, ka tā cilvēka kvalitāte, kas ir tā viņa galvenā enerģija? Un tu vari sākt domāt, kādā veidā tad tu vari no viņa mācīties.
Jo visbiežāk, tā kā tas ir savstarpēji saistīts, visbiežāk tieši tas, kas viņā ir tā pamat kvalitāte, ir tas, kas tev trūkst visvairāk. Un tur ir zināms saistība. Un saistībā ar eneagramu, kas šķiet patiešām ir teiksim, ļoti interesanti, kā pieņemsim, ja mēs atkal izējam no tā, un es, protams, te varu atkal piedošanu, kā piesaucu to savu raksturu, ja mēs sakam, ka, piemēram, piektam raksturam pamat kvalitāte ir tāds pamatīgums, tad tas, kurā viņš krīt ļoti bieži, ir septītais raksturs, kas ir viņa krīzes raksturs. Tas ir tas, kurā viņš krīt krīzē. Un tas ir tādā, teiksim, apsēstībā ar sīkumiem, apsēstībā ar kaut kādām virspusējām lietām. Un tas ir kā šis raksturs, kurā viņš krīt. Un tad, savukārt, tas pozitīvais pretstats saistās ar astoto, kā es jau sacīju, ar šo te darītāju, ar šo te mērtiecīgumu, ar šo te spēju kaut ko dabūt cauri, un tas ir vienmēr izaicinājums. Un savukārt, ja šī spēja kļūt par daudz, tad mēs nonākam pie tā, kas ir tā astotā rakstura nenopriedušā daļa. Citiem vārdiem sakot, tas, ko es jums gribu pasacīt, pat ja jūs neko neatcerieties un nespējat uztvert to galveno domu, tad tas, ko es gribu pasacīt, ka eneagrāma viņu var salikt kopā ar daudziem citiem modeļiem, kas var palīdzēt precīzāk redzēt to savas personības profilu, precīzāk redzēt to arī, uz ko tevi ir, ko tevi sevi ir jāļauj attīstīt. Un šeit vēlreiz, kad es runāju par tādu personības attīstību vai garīgo briedumu, es tomēr vairāk domāju, ka nevis mēs sevi attīstam, ka tagad nu es kaut kā saņemšos, bet otrajā dzīves pusē dzīve mūs attīst, Dievs mūs attīst, situācijas, kurās mēs nokļūstam mūsu veido. Ja pirmajā dzīves pusē mēs paši centāmies kļūt labāki, tad otrajā dzīves pusē mēs esam atteikušies no šīs ilūzijas un mēs esam paļāvušies uz kaut ko augstāku, nekā esam mēs paši, mēs pārstājam būt sev par dieviem un mēs cenšamies tad paļauties uz to, kas mūs ved. Un gan eneagramma, gan šis te modelis, gan daudzi citi, viņa patiesībā ir kā tādas kartes, kurās mēs raugāmies nevis tad jau, kad esam paši pie stūras, bet mēs sēžam kādā vilcienā, viņš mūs ved un zīb ainavas un mainās gada laiki un mainās kalni un gaisma un tumsa, bet mums ir karte, kas parāda, kur mēs braucam, kas ir tas, kur mēs dodamies. Un tas palīdz man labāk saprast to, ko es redzu sev apkārt, to, ko es redzu sevī, un tas man šķiet ir ļoti būtiski. Un neapšaubām pie tā, ko mēs tagad pāriesim tālāk, meditācija, neapšaubām tieši spēja fokusēties un koncentrēties, spēja koncentrēties uz kaut ko vienu, vismaz 20 minūtes vai 15, tā palīdz neapšaubāmi man pievērst uzmanību tam, kas manī ir tas problemātiskais. Tas palīdz man fokusēties uz to, kas esmu es un par ko man ir jākļūst. Un tāpēc es piekrītu tiešām daudziem autoriem, kas saka, ka lūk, pa īstam eneagramu šos raksturus iepazīt un sevi saprast, tu nemaz nevar, ja tev nav šī kontemplatīvā pieeja dzīvei, ja tev nav šī meditācijas prakse, kur tu mācies būt ne tikai kādos noteiktos pasākumos, kur notiek meditācija, bet kur tu mēģini tad šo te prasmi izmantot arī vispār dzīvē. Visos citās situācijās, kur tu nokļūst, ka tu aktivizē sevī šo, kā vai pasaka, šo te neformālo meditāciju. Formālā meditācija ir tagad, mēs apsēdīsimies, mēs pasacīsim lūkšanu, mēs
centīsimies netaisīt vielu troksni. Mēs meditēsim, tā ir formālā meditācija, bet neformālā ir tā, ar kuru mēs sastopamies ikdienā. Un kādreiz vienkārši mēs piepieši konstatējam, ka mēs esam šajā meditācijā, ar mums tas notiek, mēs esam šajā brīdī kontemplatīvi vairāk nekā iepriekš. Un tas varbūt ir tāds, ka kaut kas, jā, kas kam arī jāpievērš ir uzmanība. Tik daudz. Paldies jums par uzmanību. Ja jums būs vēl kādi jautājumi, tos tad varbūt pēc meditācijas un tā. Bet tagad es domāju, mēs tad pievērsīsimies tieši meditācijai. Pašās beigās gribēju nolasīt no Sūdzenes Sirkjārts tādu dažus teikumus, ka viņi raksta, ka ikvienā cilvēkā mājot tieksmi kontrolēt savu dzīvi, un lūkojoties no ļoti vielu augstumu, gan arī varam nepamanīt mūsu tumšo un maldīgi uzskatīt, ka esam Dievi. Būdam cilvēku, mēs pakāpeniski mācamies, cik maldinoši šāda atziņa, un mūžu otrajā pusē mēs iemācamies gūt dzīvību no sava centra. Un uz šo centru tad arī mums palīdz lūkoties tieši eniagramā. Jā, varbūt jums ir tie, kam ir jāiet, jūs varat iet, un varbūt kādi jautājumi, ja ir vēl, tad es saprāt varu atbildēt. Vēlreiz varbūt tā doma tā tad bija tāda, ka ja mēs nosakam to, kas ir mūsu pamat kvalitāte, un mēs dodam vārdus visiem tam, kas šeit ir, tad mēs varam saprast labāk, kas mēs esam. Piemēram, ja mēs esam drosmīgi cilvēki, tad par daudz drosmes. Mēs esam pārdroši, pārdrošību līdzsvaro apdomīgums, apdomīgums kopā ar drosmi ir tā nobriedušā kvalitāte, uz ko mums jātiecās. Bet ja apdomīgums ir pārāk daudz, mēs kļūstam par bailīgiem, šaubīgiem, tādiem drebelīgiem cilvēciņiem, un savukārt drosmīgajiem tādi drebelīgi, bailīgi cilvēciņi krīt uz nerviem visvairāk. Un te atkal tas riņš noslēdzās. Tā kā to es jums aicinu, ka ja jūs, piemēram, šo atcerieties, tad jūs apzinoties savu pamatkvalitāti, saprotot, kā sauc to, ka tā kvalitāte ir par daudz, kas tam ir tas izaicinājums vai tas pozitīvais pretstats, un ja tā ir par daudz, tad ir tā alerģija. Un jūs pateizībā esat savai kvalitātei atraduši vēl trīs tādus apzīmējumus, kas atklāj to, kāda veida cilvēki jūs savā izaugsmes ceļā varat būt ar šo kvalitātu. Un tas ir tāds, tas ir, saku, vēl viens tāds palīgs, kā tu vari tā kā sevi atpazīt un sevi noķert pie pogas vai ne, un saprast, kas tu esi. Jā, vai jums ir kādi jautājumi? Pozitīvu mēs varētu pārvērst pārvērst. Es jau sacīju, ka, piemēram, tāds termins kā agresivitāte vai jo astotajam vēksturam varbūt nav raksturīga tagad tāda vardarbība. Tas jau ir katram raksturam, jā, tas ir tāds vispār cilvēcisks varbūt apzīmējums, bet tā ir tāda vairāk tāda agresivitāte, brutalitāte, nereiķināšanās ar citiem. Un tad es teiktu, ka pozitīvais tas būtu tāda ļoti spēcīga, mērtiecīga, citus respektējoša, bet ļoti, kā vai pasaka, tāda noteikta rīcība. Noteikta rīcība, kas respektē citus, un kas ieklausās citos, kas ir iejūtīga pret citiem, un tajā pat laikā viņa nenovirzās no tā sava mērķa. Tas ir varbūt kaut kāds tāds, tas pozitīvais aspekts šeit te, kur varbūt atkal, ja mēs runājam par to astoto raksturu, tad viņu izaugsmes punkts ir otrais, un tas ir vērsts uz cilvēkiem. Ja astotais ir nevis tikai, teiksim, vardarbīgs cīnītājs par savu vietu, bet viņš ir mērtiecīgs cīnītājs par vietu, varbūt ne par vietu, bet par cilvēku,
ka viņa fokusā ir nevis kaut kāda lieta, bet cilvēks, un viņš to dara ar tādu lielu iejūtību un lielu vēlmi būt cilvēku pusē, tad šī enerģija kļūst ļoti, ļoti, ļoti svarīga, ļoti tā kā vajadzīga, un viņa tā kā iegūst to pozitīvo. Kā tik daudz. Kurš ir tas eniagrams raksturis, jūs domājat? Nu, to var noteikt dažādi. Vienu iespēju ir lasīt grāmatu un mēģināt saprast, ar kuru no šiem aprakstiem tu visvairāk identificēji sevi, identificējies, un kurā visvairāk ir runāts par tevi, tādu, kāds tu biji apmēram 20 gadu vecumā, lasīšanu. Citiem cilvēkiem palīdz klausīšanās, tajā nozīmē, kad, piemēram, mums būs 4. Decembrī, ievad seminārs eniagramā, un tur mēs vairāk tā kā runāsim, un citam cilvēkam vairāk tieši tā, ka tu dzirdi šos tipu aprakstus, tu piepieši identificējies ar vienu no viņiem un saproti, bāc, par mani te runā, par tas esmu es. Viens ļoti efektīvs veids ir tā saucamais, ka to sauc par tādu paneļu metodu, proti, ka, ja, piemēram, te priekšā iznāktu 6 pirmie raksturi, pēc tam 6 otrie raksturi, 6 trešie raksturi, un jums, kas sēžat, jūs ar vienu no šīm grupām varat piepieši sajust milzīgu solidaritāti, jo jūs piepieši saprotiet, no šitās kompānijas es arī esam nācis, šitai kompānijai es piedaru, jo mēs nekad to tā nepamanam, bet tad, kad vienam raksturam piedarošs cilvēks sanāk kopā, jūs lielākā daļā gadījumu ārkārtīgi acīm redzami redziet to kopīgo pavedienu, ka šos cilvēkus saista, un tādā nozīmē, ka tu piepieši saproti, ka tu arī viņiem piederi. Nevienmēr tie būs cilvēki, kuriem tu gribi piederēt, jo viņos tu redzēsi tieši to, kas tevī pašā ir līdz kaklam, vai ne? Un tā, bet tas ir, to var, nu jā, tas ir tāds dzīves piemērs, kas ir viens no tādiem veidiem. Pēdējais ir kaut kāda testa aizpildīšana, kuri arī, protams, ir pieejami gan internetā, gan drukātā veidā šur tur, bet, nu, es ieteiktu to neaizrauties, tas varētu būt tikai kā tāda pārbaude jau pēc tam, ka tu esi to galīgo lēmumu pieņēmis par to, kuram raksturam tu piederi, kurš raksturs tā kā ir tavējais. Tā. Tādā veidā. Jā. Nē, nu tā ir saistīta eniagrams raksturu, nu piemēram, es domāju, ir kā mums zinām viens tāds raksturs, kuram ir tāda pamatkvalitāte, ka viņš ir ļoti kārtīgs, vai ne? Bet ja cilvēks ir pārāk kārtīgs, tad viņš kļūst par perfekcionistu, vai ne? Tas ir kaut kas jau ir mīnuszīme. Bet to perfekcionismu līdzsvaro, piemēram, tāds vieglums pret lietām. Nu nav tik traki, ka tur kaut kas nav kārtīgs. Un kārtīgums kopā ar tādu vieglumu ir tas nobriedušais, vai ne? Bet ja tas vieglums ir pārāk daudz, vai ne? Nu tad ir tāds vārds, nu ka viņam tā kā viss ir pie, nu viņam tā viss vienalga, vai ne? Un tā viņam ir vienalga, kas tur notiek. Un tāpēc, piemēram, vienam kārtīgam cilvēkam, tāds, kuram ir viss vienalga, kas tur notiek un kā tur izskatās un kā tur ir sakārtots vai nav, tas viņam šausmīgi rīt uz nerviem, vai ne? Un te ir tas, bet patiesībā tas ir tas tavs spoguļa attēls īstenībā. Bet tas arī bet tam ir tā mīnuszīme, jo viens, kurš ir perfekcionists, ir pretstats tam, kuram viss ir vienalga, kā tas viss izskatās un tā. Tā kā, nu tādā veidā tas tā kā, jo tu var dot tos, jā, piemēram, Ja man kaut kas krīt uz nerviem, ļoti, jā, jā. Tā visticamākais ir tieši tā jūsu mēnesis neredzamā puse, vai ne, jo tas izraisa visvairāk alerģiju, vai ne, tas visvairāk uzsit pumps, vai ne, kad to saskaries. Bet atkal, teiksim tā, ja tev ir jāaudzina viens tāds cilvēks, kurš tev šausmīgi krīt uz nerviem, tu piepieši var saprast, ka tieši tas, kas tev ir, var ļoti viņam palīdzēt. Un varbūt arī tieši tas, kas viņam ir, arī tev var ļoti palīdzēt. Jo, teiksim, ja tu savu kārtīgumu atšķaidi kaut vai mazliet ar šo te
man viss ir vienalga, kas te notiek, tad tur ir iespēja tev būt tādam, nu, nevis perfekcionistam, bet tādam, nu, viegli kārtīgam, vai ne, kurš akceptē arī kaut kādas, nu, nepārāk tādas lietas. Kā tā? Vēl kas uz sirds? Tad jāiet mājās. Vai jums ir labs māju ceļš uz redzēšanos? Lūdzu.